Bet, lai paplašinātu latviešu valodas lietojumu elektroniskajos plašsaziņas līdzekļos no šodienas, prioritāri programmām jānodrošina skaņu celiņš latviešu valodā. Praktiski tas nozīmē, ka ja tulkojums programmai netiek nodrošināts latviešu vai kādā citā Eiropas Savienības valodā, tad programma jāraida oriģināla valodā un nav ļauts nodrošināt tikai krievu valodas tulkojumu skaņu celiņu. Paralēli krievu valodas tulkojumam jānodrošina arī latviešu valodas tulkojums, respektīvi ir vispār zināms, ka Latvijas informatīvajā telpā dominē krievu valoda, jo šobrīd ir pieejams 127 programmas krievu valodā un tikai 44 latviski, un tā reālā situācija ir tāda, ka programmas tiek iepirktas no ārzemēm, šīs lielās starptautiskās programmas tikai ar tulkojumu krievu valodā, un tātad šo programmas pārsvarā ir pieejams oriģinālā valodā un krievu valodā, bet nav pieejams latviešu valodā. Un šo grozījumu mērķis ir panākt, lai būtu gan oriģinālā valoda, gan šīta krievu valoda, gan latviešu valoda. Vairāki TV kanālu retranslētāji, piemēram, Baltkom norādījuši, ka daļai TV programmu saglabāsies tikai oriģinālā valodas skaņa. Savukārt TET vairākām programmām oriģinālā valodā sola piedāvāt arī subtitrus latviešu valodā. Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padoma aicina iedzīvotājus redzot, ka šīs prasības tiek pārkāptas, padomu informēt.